Kaut kā tā. Klau, ko mēs te darām, kur mēs esam? Jautājums, vai tu man dzirdi? Es tev dzirdu. Vai tu man, vai es tev dzirdi? Atbild ir nē, es tev nedzirdu. Bet, nu, labi. Tu mani nedzirdi, bet es tev man citā var dzirdēt. Jā, es tev tagad tā dzirdēju. Nu, tieši tā arī bija pagājušajā reizi, kad mēs sēdējām kuldīgām, ja viss citā. Jā. Višķīt kaut kas ar to stream, jā, tur līdz galam nav izdomāts, teikt godīgi, jo tur tā. Ja kaut kas pasardies notiks, ziniet, mēs slēdam no pastāstu. Nē, nu mēs esam Berlīnē. Mēs ar Edžiņu esam Berlīnē vienā viesnīcas numuriņā, bet mēs neguļam kopā. Mēs neguļam kopā, jā, vienkārši mēs esam vienā viesnīcas numuriņā. Jā. Mēs strādājam, kā var redzēt, jā. Mēs strādājam, skatāmies olimpiādu, mēs ļoti priecājamies par mūsu zeltu, Latvija, tas ir Latvija, tas, ko mums jau sen vajadzēja. Nu, jā, nu, ko mēs darām? Nu, ko? Šeit mēs esam... Mēs esam darba darīšanās, un darbs, mūsu darbs ir kāds, mūsu darbs ir pētīt un izzināt Berlīni. Tāds ir mūsu darbs. Antropologi Berlīnē, jā. Citos kādēļ dzirdēsim mums savu klausību. Mēs novērojam, restorānus, krogus, mēs novērojam cilvēkus. Kādi nu viņi ir? Kādas dievas viņi ir devis? Jā, mēs novērojam uzvedību. Kā saka, pierakstam visu cītību lociņā. Dalīsimies ar jums. Šī raidījuma arī laikā noteikti, vai ne? Dalīsimies iespaidos pavisam noteikti, kur bijām, ko redzējām, kur vēl plānojam, ko darīsim. Un paldies, tagad ir kas jāsaka, paldies mūsu draugiem. Jā, mūsu, nu, principā tiem, kas mūs atved šeit. Tātad, pirmkārt, tas ir, nu, kāpēc es Edgars liku? Kam tu sev pēc Edgars? Pirmkārt, tas ir līdzsabiedrība Air Baltic, kur mūs atlidināja šeit, jā. Tas ir liels paldies viņiem, un arī, nu, metro arī, mēs pateiksim paldies, metro stacijai, kur mūs, un autobusiem, kur mūs atvizināja līdz, tā kā, visiem pieslūkstus. Jā, starp citu arī stāvdrāžiem, kas mūs vizina pa Berlīnu. Tā kā, nu, var sakot, esam ļoti darbīgi, kā saka, tā. Es domāju, ka mums viss darbojas, un mēs varam ķerties klāt nedēļas notikumiem, kas ir Pētersona un Eglīša Mērcē. Un, protams, ka runāsim arī par zeltu, par ko gan citu. Tu biji saskāries ar tādu 3x3 basketbolu? Pirmo reizi par to es izdzirdēju, bet šķiet pagājušajā raidījumā, ka man teica, ka es pasieku, kāpēc 3x3 visā komandai vietas nebija lidmašīnā, kāpēc tā? Lētāks variants tas ir. Pirmo reizi olimpiskajās spēlēs tātad jauns sporta veids. Olimpiādēs cita laika pa laikam nāk klāt visādi. Nu, es teiktu tā, nopietnāk un mazāk nopietnāki, nu, nevaram teikt, mazāk nopietnāki sporti, kaut gan, nu, pēc būtības cilvēki sporto dažādos veidos, kas tik nav izgudrots, vai ne? Nu, pa lielam jā, klausies, bet ar visiem šitiem skeiteriem tie jau ir bijusi pirms tam? Jā. Jā, tas ir bijis kādu laicīgi, bet arī nav ļoti, ļoti sen. Logiski, bet tur kaut kādu sīkiem visu laiku vienmēr piedalās. Tas ir ļoti pareizi. Nē, man liekas, ka nē. Tur pāgi jauniņi ar kaut kādu jauniešu. Tur vienā skateparks atvedējušies līdz olimpiskiem leveliem. Jā, nu es nebūšu vislielākais eksperts šajā jomā. Es teikšu vienīgi to, ka es sāku sekot līdzi arī 3x3 basketbolam tikai no... Es zināju, par tādu faktu zināju, bet neko nebija sekojis agrāk. Protams, no tā jau tas saviņojums mazāks, ka mūsēji uzvarēja. Un kā reizi tieši lidmašīnā mēs šo ziņu vēl pirms tam, ka vēl varēja. Mēs vēl bijām uz zemes, bet ātri atvēja ziņas, ieraudzīja. Latvijai zelts superīgi. Un, protams, uzreiz ir stāsts par to, cik tur katrs saņems naudas un tā...
Un jau tad ir jāpliecīsies sociālajos mēdījos, ka tas būs pēc nodokļiem, jo kas tad tur visiem būs, vai ne? Cik tad čeka rekā nospēlē, samaksās nodokļus, nekas jau tur nebūs, tāpat būs darbs jāmeklē. Jā, jā, jā. Zin kā latvietim baigi patīk spēlētīt otru latviešu. Jā, jā, kabata, kabata, jā, mēs viņam skatīties. Tas ir nedodējis, dod paskaitīt kaut ko svešu naudu, no pats lielisks zīm, kas notiek ar visiem. Jā, labā visu. Kā kāds kaut ko labu izdata, par cik tad tas mums izmaksāja? No jā, nevar būt, ka tas ir kā kāds kaut ko tur zina. Nu, re, ja pa naudu klau, nu jāpiesakās, beidzot būs tā vakcīnē, ne? Jā, jau. Varbūt, ka var vinnēt 5000. A, varbūt 15. Jā, varbūt. Un lielākais bija 100, kā? Zini, kas vinnēs 100 tūkstošus? Elita Veidemana. Elita Veidemana vinnēs 100 tūkstošus. Mēs varētu sadarēties. Un tā viņa tā kautrīgi kāps uz skatuves pakaļ tā katam kausam, tam diplomam. Un teiks, nu tā. Nu, es jau tikai te piedalījos tā, lai nu... Lai varētu tad paskatīt, uzrakstīt, lai, cik viss slikt. Jā, nu, lai vienkārši redzētu, kā tur vai tas strādā viss un nestrādā un tā. Bet, okay. Klasies, bet es nezinu, man tas liekas tik šausmīgi negodīgi attiecībā pret tiem, kas labprātīgi iet un dar, un tagad, lai šos te, teiksim, dundukus pielaust, viņiem rīkos loterijas, karnevālu. Bet būs, vai tik nav tā, ka tad, kad es arī esmu, es esmu vakcinēts pilnībā, un vai tik nav tā, ka es arī varēšu iet tajā mājaslapā un ierakstīt kaut kādu to savu kodiņu vai kaut ko tādu? Tā nevar? Es nezinu, es neesmu painteresējies. Man likās, ka ministrs šodien to arī presa konferencē teica pēc valdības sēdes, ka visi, kas līdz tam konkrētajam brīdim būs vakcinējušies, varēs piedalīties. Tas nozīmē, ka tas tiek iekļauts un ietverts arī visi tie, kas ir... Nu, redz, un skaties, un tagad atkal visi elites draugi un pārējie cerpās, ka tā ir atkal loterija, ka tas ir aizliegts, ka tam nedrīkst ar zālēm un viss kaut ko te ne. Un loterija ir azarts, un azarts ir rada atkarību, un ja tu tagad esi atkarīgais, tad tu skries 17 reizes un vakcinēties, lai būtu kodiņu, ko ievadīt. Nē. Nu, es esmu tā, es jau dienas tu reizi. Nē, piedalās visi tie, kuri attiecīgi tā kā... Jā, nu tā. Nu, no vienas puses jā, kaut kāda motivācija vajag, bet no otras tas zinu, vai liekas, nu, kādos viduslaikos mēs esam nonākuši atpakaļ, ka, lai tu labprātīgi izdarītu kaut ko savas, es nezinu, dzīvības labā, jā, tad man labi, davai dod man nav, tad es varbūt aizies saglabāšu sev dzīvību. Tas... Nē, nu, šitie šādi viedokļi ir dažādi, nu, bet jāatcerās, ka mēs neko jaunu neesam izgudrojuši pasaulē. Ļoti daudz, lai motivētu cilvēkus un savā ziņā, lai piespiest kaut ko darīt, rīko un organizē šādas te, nu, tās, tā kā šīs loterijas. Loterijas, jā. Sauksim kādās ietoši, tā arī tas saucās. Tā kā nekas jau pas tāds īpaši nav. Un ne, tā kā pasaulē to zina. Tā. Tā kā ieguvēja būs, zini, kas ļoti pagātā antivakseri. Man nevajag jūs. Nu, ne ieguvēja, bet... Man jau ir 100 tūkstoši. Man jau vien man pietiek, es... Nu, labi, nu, tāds antivaksers tagad, zin kā, nu, viņiem tagad tāds grib... Grozies, kā grib imikšs viņam ir izstrādājies. Jā. Jā. Ne, viņš vairs nevar, viņš principā netiek vaļā no tā imidža vairāk. Nu, tas imidža, tu var jau kādu racionālu iemeslu neietur, jā. Kas ir iespējams viens pret, nu, tūkstošu gadījumu, kas tiešām tā var gadīties. Bet, nu, tas kopējs imiks ir līdzīgi kā visādi hillbillies vai redneki vai kaut kas tāds. Nu, un tad ir tas nākamais jautājums paklausīs. Tu vienreiz 10, nē, 100 kā tu pat bija. 100 tūkstoši galvenā balsa, 100 tūkstoši. 100 tūkstoši, ko tu darīsi? Kurš imiks ir šis normāli? Es zinu, kā izdarīt. Es paņemu to... Es zinu, ka es to naudu neesmu nopelnījis tādā. Es paņemu šo naudu, es aizēju spēļu zāli, uzlieku uz sarkanām, iegriežu ruleti. Un, ja uzkrīt sarkinais un tā summa dubultojās, tas nozīmē, ka tu, Pētersone, es tiešām nopelnīju to. No, kad tu paņemsi to pusi un to otru pusi, ko vinnē, jā, tas atpaliks. Nē, es spēju šādus 200 tūkstoši. Ja es pazaudēšu, tad nekas nav noticis, vienkārši nekas nenotika. Es esam ierīgs, ir tieši
ārā. Tad mēs atgriežamies pēc kā latviešu senajā finanšu tradīcijā, ka viņš jau ir to nenopelnīja to naudu. Jau viņš jau ir iztērējis, viņš jau ir sadomājis, ko viņš darīt. Yes. Es tagad beidzot aiziešu no vakcinēties tā. Tā piedienas novinies Latvijā. Tieši tāpēc es tā nedarīju. Trešdien es paņemšu jau no Volviķi. Paļās es tā kā. Zinu kā, tas ir. Nu, zinu kā, mēs lietiņas kūmi, bet arī komiski reizē viss šitais. Tādām metodēm vajag kaut kādā veidā motivēt iedzīvotājus kaut ko. Kaut ko darīt, jā. Jā, tā kā. Nu, lūk. Nu, lūk, jā. Skaisti. Kas mums vēl aktuāls ir? Tu zini, ka Kuldīgs novadā sākuši aktualizēties kaņiet jaudzētāji. Mēs mums zinu šķēr. Jā? Jā, nu, tur vienā novadā izņem, tad vēl kaut kur izķēr. Manā mīļajā Kuldīgs novadā. Jā, tā vēl kaut kur. Kā pieķēri? Nu, kas jau kāds nustačīja, nu, kā sanāk var pieķēt, jo tur tā laksta galā vietējā laikrakstā pat bija aicinājums visiem, kam nav vienaldzīgi, tur narkotiku aprita. Man nav vienaldzīgi. Jā, kāpēc viņiem ir un tev nav, vai ne? Un tā aicinājums ziņo te un te. Nē, nu, protams, ja nelegāli, tad nav tad muļķoties. Viss foršākais tajā stāstā, nu, ne foršākais, bet tāds viskomiskākais tajā visā ir, ka kāds jaunietis ir vienkārši uz balkonu audzēs, vecāk tos, ku tu te dar? Ai, tos jau sejas kaņeps. Labi, dēlīgs, es te teikts, vecais būs dēlīgs. Jā, augzēmniecībā jau uz starta, jūs te teiksim. Reāli forštā. Viņš vēl varēja vēl labāk būt, ja viņš kaut ko teikt, ka, ai, nu, tas vēl tas skolā botanikā uzdevums, mums herbārijas jātājas vasaras darbu. Tieši tā. Tā. Ā, vēl kaut kas bija koks zāģē, ne, bet savu. Reku, es sev pielikšu vēl. Edzi? Edzi, kā es mā? Ā, superīgi, pasies, kā tu mūvāki. Nu, labi, tā ir divi pret viens, bet zāģē. Ko zāģē? Stāvu. Zemnieks paņem zāģi, motorzāģi un zāģiet stāvu. Ok. Tas bija, man liekas, tūlīt nākamajā dienā pēc mūsu iepriekšējā šitā te laidienu izskanēja. Tas arī likās un tā no vienas puses komis, no vienas puses nē. Galvenais, ka tie džeki, kas lika to stāvu, viņi bija sapilmējuši to un palaiduši internetā. Tur šķiet, tur bija tik nejauks un tad to sīžēt, protams, vēl palaida visu ziņās kaut kur. Bet no stāsts tev ir lauks, te ir tava zem, tev ir saskaņots projekts, kur tev vadīs apkārt elektrītas stāvu. Tur tā Latvijā, kas ir tas sadalstīgs? Sadalstīgs, jā. Lielo stabu licēju. Jā, viņi skatījās, es saprotu, ar lielām acīm uz šito visu pasākumu. Kā kaut kas tāds var būt? Kā var tik tālu aizdzīvoties? Tā kā, nu, domāju, ka tur kaut kur jāievēl tā elektrība. Tad Džeki saka, jā, nu, reka, jums ir plāns, lieciet, un nav problēma, jums laika jūs lieciet. Džeki, ko pat taisno pāri laukam kaut kur? Un tavā laukā tu brauc ar savu traktoru no rīta un atduries, vai ne, jo tur ir, nu, principā viņš uzskata, ka es atšakarētu viņu zemi un vispār ir vēl pareizi tā, tie atkal saka, ka tā kā viņi visi ir kārtībā un pēc plāniem viss darbojās, viss ir legāli. Protams, kāpēc plāniem, jā. Un tad vēl tā, un jau paspēja tā kompānija, jau to zemnieki jau paspēja jau visu uzrakstīt policijā iesniegumu par manas bojāšanu un tā, nu, zin kā, bet to stāvu taču nav tik vienkārši, tas jau nav bērns, ko tu var nolaist no kādiem vienkārši nozāģēt. Tas jau kaut kāds tur pildīts ar kaut kādiem štrumpiem. Bet nu, jā, fakts kā tāds, zāģē stāvus. Cīnamies Latviju turpina cīņu ar staviem Rīgā, ar mazajiem staviņiem, periferijā, ar kārtīgiem lieliem staviem. Gaidam turpināt, ko vēl var nolaist. Kas mums vēl bija tur? Vēl šāds tāds lietas piefiksētas. Tu teici kaut kas, kā Kuldīgi mēs paskatījāmies. Jā. Zemi, vidzemi paskatījāmies. Jā. Loterija mums bija. Bija. Jā. Tad tu ņēmis to Volviķi, ka vindēs, jā? Nē. Es mašīnu, nē. Es patiesībā esmu nu, visiem, nu, tiem, kas dzīvo pilsētā. Mans reāls silts ieteikums tiešām apdomājami, pareiķiniet, vai jums patiešām vajag automašīnu, jo es, piemēram, jau cik tagad senāk, jau pusotru gadu nelietoju centrā dzīvojot automašīnu, vispār nav, tā kā tik vaļā no tās iekārtas, un es tik daudz naudas esmu ietaupījis. Tik daudz naudas palika pārāk? Vienkārši, tik daudz reāli, ja tu maksā līziņu, ja tu maksā par tur visām tām riepām, degvielām, stāvvietām, apdrošināšanām, apkopēm, remontiem, nu visi to sasumē kopā izdalus 12 mēnešiem, tā ir tāda ļoti nopietna summa, tā kā jā,
Nu, es, kāpēc mēs par šo aizrunājāmies? Tas kā nav nekas tāds, kas par nedēļu noticis. Jā, nē, es tā. Es te prasīju, tad jā, es to pat. Jā, preiz. Nu, jā, nē, viss labi, viss labi. Tas tā, tā notiek. Nu, ko? Ko mēs tālāk darām? Mēs, Nu, mēs varētu parunāt par dienu pēc. Jā. Kas, kas ir atskaņojies jau šobrīd, un kas vēl nav atskaņojies, un kas būs nākamā nedēļa. Un tā, kaut kā. Vasars, kad tu galīgi uztaisīs mūsu dienas pēc sadaļā pa dienas, dienu pēc? Tad es piesaku, ej, dienu pēc. Ā, es jau projām neesmu uztaisījis. Tāpēc es viņu neuzskatu par tādu nopietnu sadaļu. Es viņu neuzskatu par nopietnu sadaļu. Ej, nu ej. Tā ir vienkārši tāda par, parunāšu. Mēs parunājam par, par raidījumu, kurš patiesībā ir raidījums lūk arī šeit. Ok, labi. Pirmdien mums iet gaisā Maksims tehnoloģijas. Maksim sērija tehnoloģijas un tās tehnoloģijas, tas viss tā saruna būs ar Jāni Bergu. Jānis Bergs, jā, Jānis Bergs ir Normunda Berga brāls, tieks nezinu. Viņš ir arī, viņš ir uzņēmējs, viņš strādā principā tā pašā uzņēmumā. Viņš vēdā marketingu un pārdošanu, tad visam tam pasākumam. Un tie, kas varbūt nav dzirdējuši, varbūt ir dzirdējuši, ir tāds gaisa kvalitātes mērītājs, Aranets, kurš, kurš mēra gaisa kvalitāti. Un, un tas tagad šobrīd ir šis, šī uzņēmuma tāds vislielākais, nu, tā kā... Dišpārdoklis. Dišpārdoklis, jā. Un jāatzīst, ka tiešām ļoti labs, ļoti inovatīvs, viņi ir trāpījuši pareizā nišā, ļoti pareizā laikā. Covid-us arī savā ziņā viņam palīdzēja, jā, tā, nevajag teikt, ka palīdzēja. Bet... Nu, nē, nu, palīdzēja tieši tam produktam, jo visiem pēkšņi kļuva ļoti svarīgi, cik tieši kas tev jā. Notiek tavā. Bet tas, ko, Jānis epizodē maksimum stāsta, ir par, par to, kā izdzīvot Amerikā. Jo, dzīkā, bieži vien mēs ļoti... ļoti romantizējam uzņēmēju darbību Amerikā, jo nu, tur amerikāņu sapnis, tu šis, jā, visu dabūsi, tur visu var sasniegt, tad kas tur valodu jāzina, nu, protams, likumam jāseko un tā, bet tu visu varēsi. Mēs visu var sasniegt Amerikā, visu kļūst par miljonāriem. Jā, mēs reklīt arī gribējām vienreiz mēs jau Amerikā. Mēs jau 10 gadus esam. Un, un kur mēs esam? Berlīne. Berlīne. Mēs neesam baigi tālu. Mēs jau pat galvā to 10 gadu laikā esam tikus. Mēs redzamies, jā. Vecu galā, okeānā, tiksim kaut ko tas. Tieši tā, tu palēnām, nav, nav ko skriet, nav ko skriet. Tā saka, līdz 2014. Jā, es arī sakoju līdzai sarunai, es saku, tā bija viena no interesantākajām, un savā ziņā arī tā, tā kā mazliet tik tāda nejauku tāda. In your face. In your face, tāds, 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 kā, nu, veči, sasapņojāties, jā, nebūs. Mm. Ir visādi nosacība, ir jābūt arī veiksmes faktoram, bet un man paliek, kā viņš teica, ka Amerika ir pārāk idealizēta un, un, un visā šajā te... Ah, jā, tu teici, ka pārāk jā. Idealizēja mēs to visu, un tā, bet tā ir pa lielam, tur ir tāda ļoti darboholiska vieta. Nu jā, ļoti tāds, tā kā, tā, tā, vispār tā kultūra, filozofija. Nu, tas ir tā, ja tu tur no tā vāvērs riteņa izkrīt ārā, nu, tu apakaļ jau netiec. Latvijā tas tā ir citādāk. Mēs, mēs tā kaut kā pieejam netika kapitalistiski pie, pie, pie visu tā, ja to tā var nosaukt. Varbūt to nē, jā. Jā. Es zinu, ka daudz skatītāji, kas šo skatās, īstenībā neskatās uz mums, bet skatās tur. Jā, nu jā, jā. Jā, tad... jā. Nu, tā kā, labi, skatieties arī. Jā, jā, mēs jau... Galvenais, jau, galvenais, ka jūs mūs dzirdiet, tas ir arī. Nu tā, tad... Jā, un tad atkārtojumā mums būs sērija ar Renāru Zeltiņu. Kas tas tā? Kas ir Renārs Zeltiņš? Jā, jā, Latvijas viens no ietekmīgākajiem influenceriem, pasākumu vadītājs. Mēs viņu zinām no dažādiem šoviem. Viņš ir vadījis gan šovs, gan... Zeltiņš laivā bijis. Zeltiņš laivā bijis, jā. Senos laikos viņš uzdev pilnīgi neloģiskus jautājumus. Jā. Un, nosimēja cilvēku publiskus. Jā, neloģiski jautājumi saucās, laikam, tā sadaļa. Un jāsaka, tas, ko viņš... tas, ko viņš stāsta, viņš runā par tādu savu skatījumu uz publisko runu, uz to, kā, kā sevi iznest. Un, un, protams, ka ir jau ļoti daudz arī tādi, tie saucamie heiteri, un tad viņš arī runā, kā tik galā psiholoģiski ar to, ka to arī cilvēkam nepatīc, ka, ka nu, viss humors nav smieklīgs. Kādam tas ir smieklīgi, kādam tas nav smieklīgi, un, un, un tā. Nu, līdz ar to... tur ir tāds ļoti labs atziņas. Kā viņš tiek galā ar stresu? Es zinu, ka daudziem cilvēkiem tas interesē.
kā citi cilvēki tiek galā ar stresu, ir visādas receptes, un tad mēs tā kā vienu pamēģinam otru, mēs atrodam, kādu mums vislabāk der. Tā kā tev liek, kā tev der, kā tu tiec, es zinu, kā tu, ko tu der, es zinu, ko Edžiņš der. Viņš, tā kā viņam stress ir, tad viņš pieceļās kājās, viņš iet pa biroju vici rokas. Pa biroju rokas gaisā. Šodien tur citas redzēja, kā viņš piegāja pie bolta. Mēģināja tos tā stāvdrāzes dabūt. Berlīns bolts šodien trīs reizes iedeva kurvi. Un es skatos pāri. Kas notiek? Eglīts. Nu, tā varbūt vingrot. Nē, bet tā. Bet re, tā bija gan. Nu, jā, labi, okay, jā. Tu pavīvoji. Bet tas bija baigi spieklīgs. Kā, jāpiezīmē, ka te tie boltiņi un visi šitie skrēri, teikt, stāvdrāži ir vienkārši mēlnais tūkstoši šajā pilsētā. Bet kaut kā, nu, ko tu katram tur skatvēji kompānijā jaunu aplikāciju, tur kribinās telefonā. Ja tev ir bolti, kas darbojas, es aizēju, man parādīju, ka te boltiņi šī ir, aizēju, ka boltiņi bija bija. Hau, skatrā Latvijas valodā, tieši tāpat aplikācija, kas Rīgā var pasaka, izskatās, ka šim ir tur zemes akumulātāra līmenis, pamiklē blakus. Jā, jā. Es aizēju, 5 soļus pamiklē blakus. Ok, tam arī kaut kāds problēmas. Es aizēju pie tā, kā es rokas vici, viss baigi forši, es atslēdzu, man sāk jau naudīgi skaitīt, viss, kas tad citu lētāk nekā Rīgā braukt ar boltiņu šeit. Jā, tas gan taisnība. Daudz lētāk. Tā ir. Cik tur ir kaut 5 centi minūtē? No cekot rēti, kurš braucējums pa Berlīni ir izmaksājis vairāk pa 2 eiro. Jā, un Berlīnē tomēr attālumi ir milzīgi. Nu jā, nu es nepabeidzu, un tad bija tā, ka tu ir kā sāks braukt, un tu nevar uzsākt, un tu viņšā bišķi paripo pēc 50 centimetriem, viņš nomadījās, aiztaisās ciet, izmetās eros, un domāju, nu labi, nu kaut kas eros sistēmā vēlreiz, un tad jā, un tad bišķi jāpavicu. Vici, pavicināt. Nu neko, nu, pastaļu, zin kā nē, tiešām, man liekas, ka zin, kas vēl šitādu laiku būs kaut kāds vinnētājs visā šajā skrēditeņu, kas izdomās aplikāciju, kurās var aplikt, integrēs viss tās pārējās. Ka tev būs viena aplikācija. Tā kā Voltā, tu jau arī katram restorānam tu jā. Nav viņa aplikācijā nepasūtu savu nevienalgu, ko jā, tu puscūķi cukurā. Un jā, tev ir Volts, kurā tev ir restorāna, kur tu izvēlies no kura, ko. Jā, tieši tā. Es kaut kā iedomājos, kā tas varētu būt tā, ka te tiešām viņi ir tā kā sisseņi visās malās. Mētājās pa kājām. Bār, tiešām nozīmē daudz arī mētājās. Ja, nu, jā. Nu, lūk, mums šodien pieslēgsies viens arī īpašs viesis, kāpēc es parādīju Twitterizāciju. Nu, tāpēc, ka tu parādīji. Twitterizācija arī būs, Twitters jau arī nekur nav pārdodas. Baigi stilī, es vienkārši tā uzliku. Nu, vienkārši jūs zināt. Es īstenībā nezinu, no kurienes es kontrolēju šo visu. Es reāli nezinu, no kurienes vai no šeienes. Tāpēc, ka atkal visādā iPad mums ir, mēs esam ierastajā komforta zonā, kur tur mikrofons un ierastīja kloķīši un viss tur ēši. Ai, labi, šis ir tik stilīgi, man patīk. Tu ir kā es gaisā, bet tu nesaproti, kur skatīties, kur tu kaut ko dzirdi. Piemēram, šitās ausis, es domāju, ka es dzirdu kaut ko, es nezinu neko tā. Bet viesi, kā tu dzirdēsi tagad ko? Es ceru, ka viesi runās ar mani tur, jā. Es domāju, nu, mēs jau varam atklāt, kas būs viesis, būs vai ne? Es ceru, ka būs. Jā, būs. Un tāpēc 5 minūtēm mums pieslēgsies uzņēmējs, bijušais politiķis, jūs jau droši varat minēt. Viņam kaut kādā ziņā drusku saistība ar Vāciju arī ir, tāpēc, ka Vāgnera vārds nāk, nu, ir jau tomēr saistīts, protams, arī ar Rīgu, bet arī ļoti, ļoti lielā mērā ar Vāciju. Tāpēc jā, mūsu šodienas viesis būs Māris Gailis. Un jā, mēs jau sazinājāmies te mazliet un pačalojām un viņš būs atpakaļ pēc 5 minūtēm, jā. Jā, par Māru Gailu. Kā tu par viņu pirmo reizi dzirdēji? Protams, ka es Māru Gailu zinu no viņa politiskajām gaitām. Atceros diezgan labi viņa premjerēšanas gadus. Viņš, es atceros, bija ļoti... Protams, ka daudziem cilvēkiem viņš nepatika nu, tu visu to banku dēļ. Tad viņa vēl Lembergu nezināja. Jā, Lembergs vēl nebija izkāpst. Jā, nebija. Jā, no kuģi. Māru bija ļoti kolorīts. Jā, viņš bija kolorīts un viņš arī bija tas, kas man... Viņš bija tāds, kas izgāja uz sarunu,
un tāds, viņš paprasīja tavu viedokli. Es atceros, ka ir kaut kādi ierēģiņi, ar kuriem esmu runājis, kuri atcerējās Māra Gaiļa premjerēšanas laikus ar tādu ļoti nu, tādu pozitīvu. Viņš teica, ka viņš iesauca pie sevis kabinetā, un zin kā, tu jau tāds viņš nobija, zin kā, tomēr premjers, un tā. Un viņš saka, nu, ko tu domā par šo te tēmu, un tā. Un zin kā, pārējie vienmēr ir bijuši tāds skaldi un valdi, kā tu tur kaut ko no malas ir pačukstējis, un tad premjers tā arī pasaka, kā būs. Un tie ierēģi visi tur pilda, un toreiz tā kā viņš ieklausījās ļoti cilvēkos, kas patiešām regulāri ikdienā strādā, zin kā, tā viņiem varbūt arī tāda neierasta amplua, ka kāds viņos klausās. Parasti lieki vienkārši visu laiku izdarīt kaut ko. Klau, bet tu viņi kā politiķi. Es izrādās, esmu saskāries jau diezgan sen, viņam 80. gadu. O, nē, tā nē. 80. gadu kaut kādu otrajā pusē viņš izdevu tādu kopādu zaigu dzīvesbiedri ar mēbeles jauniem cilvēkiem. Wow, pareizi bija tāds. Jā. Tur varēja visādas idejas. Toreiz es biju maziņš cilvēks tajā laikā. Man vecāk bija jauni cilvēki, un viņi pēc tā tad mēģināja nu, visādas kaut kādas interesantas idejas, nu, kaut kā apdzīvinātojas. Nu, lai tev nav atkal sekcija imanta, ja, kur tu paņem līziņā. Nē, toreiz kaut kā savādāk. Līziņā? Nē, nu, to nomaks toreiz. Tu vienkārši būtība bija tieši tā pati. Sarunājot pārdevē. Nē, uz nomaks varēja ņemt, tas būtība tā pati. Bet stāsts par to, ka tajā grāmatiņā bija daudz visādas idejas. Nu ne jau vēl viņiem. Jā. Un, protams, ka tad nāca laiks, kad mēs par Māri dzirdējām to, ka viņš atcerējos pasauli. Viņš bija savāds komandā tur Dompietrs, kas man tikpat traki, kā viņš pats. Jā. Un tiešām kāpa jaktā Milda un devās ceļojumā tādu diezgan arī, nu, varētu teikt tāds izaicinošs. Maršruts, varbūt tas nebija tāds bīstams. Tur vairāk, nu jā, skatoties, kur tu, es vairāk domāju par to, ka viņi divus gadus takšu kuģoja. Jā, apmēram. Cik viņi pieci veču bija? Jā. Pieci veču vienā laiviņā uz diviem gadiem, tas ir tā kā mazā kameriņā tas sēd. Es tev negribētu redzēt. Es tev aiz atliku šo mūžu, es negribētu redzēt iespējams. Varbūt es tev kur haizvīju pa nakti kaut kur izmanojas. Ja domājies, tur kādai psiholoģiskai noturībā principā jābūt, jo nav jau tā, ka viņš katru reizi ir baigi forši un ieno sāku tev. Liekas, ai, nu viņš tur bišķīt nezinu, tur iekrācās naktī, tā man liekas pēc diviem. Kaut 5-6 jau sāk besīt, bet es tā saprotu, ka viņi tā kaut kā paņēma arī pauzītes viens no otru, viņi tur izkāpa krastā, pagājās līdz, es līdz Mozambikai aizlidoju. Nē, viņi aizlidoja uz Rīgu un tad atkal aizlidoja, kur vajadzēja, viņi tā kā, nu, nebija tā gluži, ka viņi tā kā nāves ēnā uz ledus, šito te, jā. Pārtiek no zivīm dzert, dod kārlānam, dod asības dzert, jā, zirgus apēt, un tad vēl loteriju uzstājas. Labi, kas vēl, ko viņš vēl ir izdarījis? Vēl viņš ir, protams, zināms, kā būvnieks. Viņš būvē projektus un tā tālāk. Tā kā. Bet, zin kā, aicināsim viņu studijā, viņš te pat arī mums blakus ir, mēs jau varam, kā saka, pieslēgt sarunai un, jā, un iesaistīt sarunā. Nu, sveiks, Māri! Sveicināti! Kur jūs esat? Tev dzirdēt. Un redzēt. Sveiciens jau no Vācijas. Jūs esat Vācijā? Jā, mēs no Berlīnas, no viesnīcas numuri. Normālākās televīzijas studijas. Jā, tās ir labākās. Mēs tieši nu pat pārspriedām, mēs atcerējāmies, kā mēs katrs tevi nu, tā kā zinām, iepazinām un reku pieminējām arī Mildu. Un es skatos tev tieši fonā skaisti, ko stūrs rats arī. Viss tā ļoti tematiski. Tas tavs birojs, ko tu esi? Tas ir mans mājas birojs. Mājas birojs, jā. Ļoti labi. Sāksim varbūt, es nezinu, es labprāt gribētu sākt sarunu par Vāgneru. Tā kā mēs arī Vācijā esam šobrīd, un
un ar Vāgneru vārds ir arī lielā mērā saistīts ar Vāciju. Es atceros, ka dienu pēc sarunā, kur mēs bijām ar Oskaru, mēs toreiz tevi intervējām, tu minēji arī to, ka Vācijai ir diezgan lielā nozīme tajā, vai nu, tā kā būs finansējums projektam, vai tas ies kaut kādu ilgāku ceļu. Varbūt var izstāstīt dažos vārdos, kā ir attīstījies projekts, cik tālu tas ir. Kad bija mūsu saruna? Kaut kad rudenī? Jā, pagājuši gadu rudenī, man liekas, jā. Nu jā, tad vēl tas nebija skaidrs. Jā, ne, nu atklāt sakot attiecībā uz Vāciju, lietas ir attīstījušās patiešām ļoti veiksmīgi. Tad tas mūsu lobijas darbs un mūsu kopīgās piepūles rezultātā Bundestags asignēja 5,2 miljonus mūsu projektam. Praktiski tas nozīmē, ka ar to nodrošinot nu, tos vajadzīgos 15% līdzfinansējumu, bez kuriem tu nevari pretendēt uz sabiedriskiem lieliem fondiem, ja? Vai tas būtu klimata pārmaiņa finanšu instruments vai struktūra fonda Eiropas. Un tas mums ir. Nu, es tagad cīnos jau pusgadu, un tas nav viegli, ar visām tām endējām prasībām, lai reāli tik pie tās naudas. Es zinu, kas man jāizdara. Tā nauda ir sadalīta 6 gados, 200 tūkstoši šim gadam un pa miljonam vēl 5 gadi pēc kārtas. Nu, kas tieši nodrošina to līdzfinansējumu. Nu, bet tās prasības ir nu, arī mums nu, kaut kas jauns. Un es rakstu vēstules un viss vāciski, viss jātulko. Bet vienā brīdī tas finansējums atvērsies. Es nezinu, vai es paspēšu iztērē 200 tūkstoši šogad. Katrā gadījumā es zinu, kas man jāizdara. Man vienkārši projekts jāpabīda tuvāk tam brīdim, kad es varu izsludināt jau lielo konkursu. Design and build, tas ir tas. Tā ir viena lieta ar Vāciju. Tātad ļoti veiksmīgi. Otra lieta, patiešām lieliski, ka mums izdevās realizēt tādu augstu mērķi, dabūt Vācijas prezidentu Franku Štenmejeru par trešo patronu. Nu, protams, nebez Levita kunga palīdzību. Nu, tās ir big deal, tā, kā saka, ja? jo tas nostāda mūs pavisam citādā situācijā, un mēs vēl neesam to izmantojuši, patreiz vēl tur klārē tos jautājumus ar viņu kancelē, ko mēs drīkstam, ko mēs nedrīkstam, bet katrā gadījumā man ir tādi trīs pamatīgi karogi. Eva Vāgnera paskie, mūsu prezidents Egils Levits un Valters Štenmejers. Nu, lūk, ko tas nozīmē? Nu, protams, ka baidzētu pavērties kaut kādiem privātiem fondiem. Katrā gadījumā Vācijas, jau trīs Vācu Wagner biedrības mums jau noziedoja. Nu, tur 10 tūkstoši, 20 tūkstoši, tagad soli vēl 25 tūkstoši. Tas ir kaut kas, ar ko jau var strādāt. Vismaz man tie projektēšanas darbi, es nevaru vēl sagaidīt to Vācu naudu, es jau sāku strādāt ar to ziedoto naudu. Nu tā lūk. Tā kā ir ne daudz, kas notiec. Vispār pagājušais gads bijis ražens Vāgnera projektam, redz arī likumu beidzot pieņēma, mēs dabojām māju savā īpašumā, mēs viņu atvērām atkal tik, cik to Covid ļauj, iznomājām nu, kaut kādām filmēšanas lietām, jo mums arī tagad ir nepieciešama nauda, tā māja prasa izdevums, vai ne? Tur ir jāmaksā viskas. Protams, jā, mēs esam redzējuši, ka nekas stāvokli, gan atceramies, kā tu vadāji panorāmā reportieris rādīja arī iekšpus, kā izskatās. Nu jā, plaisas nav pazuduši, bet ir satīrīts, ir nu, sakopts un tā, un iztīrīts tolets, un principā viņi funkcionē. Ziemā viņi ir, pusi ir aizsaldēta, bet pusi ir tā kā bišķiņ pat sildās. Nu tā. Jā, lai visu šo darītu, protams, ka vajadzīgi ļoti liela uzņēmība, un tas, ko mēs īstenībā arī labprāt ar tevi pārunāt, ir tāda bailes dažādās tavas dzīves un karjeras tādos posmos. Bailes kā koncepts. Un, protams, ka skaidrs, ka priekšā stāv liels kalns, milzīgs mērķis, nu, piemēram, Vāgnera koncerta zāle. Droši vien, ka tādu normālu cilvēku pārņem tāds viegls satraukums. Zini, ka, protams, ļoti liels ceļš jānoiet. Šie trīs patroni, un visi, tas visi jāsarunā, tas nav vienkārši, tas nav viegli. Kā tu, varbūt tev ir kāda formula, kā tu tiec pāri tam pirmajam mūsumam, izaicinājumam, bailēm vai kaut kam tādam, kā tu to dari? Nu, es pateicos Dievam, ka man nav tik spilgt iztēli, kādos mēslos es varētu iekrist, ja kaut kas notiks.
Nu jā, nu šī gadījumā es riskēju ar savu labo vārdu, ne? Biznesā ir citveidi riski un bailes, ja? Tu dari sabiedrisku projektu, tad tu nedari to naudas dēļ, bet tādēļ, ka gribas ir kaut kāds spīts. Ne, nav tā, ka es arī nepazītu kaut kādas, nu tādas drūmākas brīžas. Ir jau, viss kas ir dzīvē gadījies, bet es kaut kā nu vienmēr mēģinu tā pārdomāt, kā ar to tikt galā. Un es domāju, ka pilnīgi ar visu var tikt ar prātu un pīpēšanu, kā teica mans vecais tēvs. Es kādreiz domāju, nu, pa ko man tiešām būtu šausmīgi bail. Es pieņemu, ka man būtu bail nokļūt situācijā, ka tev, teiksim, spīdzina. Iedomājieties, varbūt otrā pasaules kara laikā, ja, vai kaut kādās tam līdzīgās situācijās. Un to es nekad mūžā negribētu piedzīvot. Dod Dievs, kā lūdzu? Nu jā. Jā, nē, es domāju, ar šantāžu es cīnītos. Es esmu arī to pārdomājis. Ja katram ir kaut kāda grēka, bet es visdrīzāk ietu va banku. Man nav tāda grēka, lai būtu, nu, pavisam liels ziepes, ja, nu tur, jā, nu kaut kāda jau ir. Bet tad šantāžē nepadotos, es tad runātu pat par kaut kādiem grēkiem, manas pēc, ja. Tad skaidrs, ka par to arī ir jādomā, jā. Par laimi mēs dzīvojam brīnišķīgā sabiedrībā, tā ir demokrātija un mums ir kārtība un mums ir, nu, lai ko arī te viens otru nelādētu, ja, nu tomēr mums ir patīkam šeit dzīvot un var realizēt savus mērķus un projektus. Māris saki, kur tev ir bijušas tādas, varbūt, ja mēs varbūt tās varam nosaukt pa bailēm, bet varbūt arī tev ir cits vārds tam, nu, kur ir bijušas lielākas bailes? Vai tās ir bijušas politikā, pieņemot ļoti atbildīgas lēmumus uzņēmēju darbībā, tad, kad bruka visa finanšu sistēma 2008. Gadā, vai, jā, piemēram, kuģojot apkārē pasaulē, ir vētrā, vai kaut kā tā nolikt un salikt, kā tu uz to skaties? Zini, jocīgi. Es piemēram, Nē, es bailes varu tikai iedomāties kaut kādā iztēlē, iedomājoties sev situācijās. Kaut kādās, kas īstenībā, kurās es nu, negribētu nokļūt un visdrīzāk nenokļūšu. Es domāju, ja es būtu spiegs, diversants, zaglis, banku aplaupītājs, kur... Bet ikdienā tādas lietas vienkārši nav. Nu, normāls cilvēks, ja? Tātad... Tie lēmumi, kas pieņem, tie ir, nu, kam tad viņi ir riskanti? Viņi ir riskanti, nu, reputācijai, naudai, bet tas ir nieks, ja? Es domāju, reputācija svarīgāk par naudu, neapšaubām, jā. Bet es saku, es varbūt tiešām ir tas mans iedzimtais trulums, ka es neuztraucos par to, vienkārši, nu, tad es darbojos, es skatos uz to mērķi kaut kur tā pāri sīkām vietām. Ir bijuši tādi gadījumi. Es atceros, ka mēs ar Augustu mēs taisījām video centru. Tas bija tālajā 87. Gadā. Ja? Un pēkšņi izskatījās, ka viss tas sapnis ir sabrucis. Tādēļ, ka bija tāda Elvīra Dreibante, kino ministra vai kino komitejas priekšsēdētāji. Un viņi teica, nē, viss beidzās. Tātad tu tiec atlaist, mēs likvidējām visu to jūsu darbu un nekas nenotiek. Un tad es zinu, ka es aizbraucu mājās, Jūrmalā dzīvoju, un es vienkārši nevarēju visu to nakti gulēt. Un man likās, ka man vienkārši nu, plīsīs galvu. Ja? Tu esi cerējis entos gadus un beidzot un kaut un tā. Bet atkal nākamā dienā izrādes, nu, ir izcinājumi. Un var pievarēt pat ministrus. Un var pievarēt ministra padomas priekšsēdētāju vietnieku Krūmiņu, kas bija arī pret mums. Mums palīdzēja Gorbunovs, mums palīdzēja Imants Ziedonis, palīdzēja Miervaldis Ramans, ja zinat tādu, ja, bija ļoti gaišs cilvēks, valsts plāna vadītājs. Nu, tie ir 80. Gadu otrā puse, kad jau perestroika jau gāja. Un mēs uzvarējām to cīņu. Un es domāju, ka daudz cīņas var uzvarēt, ja nepadodās. Protams, tā ir. Es tieši par to lietu, tā kā domāju, daudz cilvēku, piemēram, baidās vakcinēties. Ko saka? Jā, tas man tas ir ārkārtīgi grūti saprotams. Es domāju, ka tā ir kaut kāda ticība. Tas ir kaut kas, ko es nesaprotu. Es, protams, esmu vakcinējies, visi mani
bērni un, un daļa mazbērni, nu, kam tas ir atļauts, ja, kas ir 18 gadu un, un projekts. Bet es esmu runājis arī tādiem, nu, arī sakarīgiem cilvēkiem, kas, kas, kas tomēr nē, nu, nu, ko man darīt? Grūti arī pārmest. Viņam arī tā kā bišķiņ kaunās. Nu, kolēģi man ir daži, ja, kas mēs esam darbā 70% vakcinējušies. Bet daži nē, nu, varbūt ir kaut kāds veselības problēmas, par kurām negrib stāstīt, vai ne? Arī tas tā var būt. Nu, un tad mēs zinām, kad ir, ka mums ir vienā brīdī bija, nu, diezgan lielā modē viss ezotēriskās lietas, ja, un, un tā tālāk. Man liekas, ka ezotēriķi ir tā kā vairāk negatīvi nekā pozitīvi, vismaz, vismaz man ir tāda sajūta. Cilvēki, kas saskāršies ar smagām slimībām, es arī zinu tādas, kuriem ir, kur ir izārstē, tātad, nu, tur tuviem, tuviniekiem ir, ir parakstīta drīza miršana, vēzis un tā tālāk, un tad... ar kaut kādām jogām tiek no tārā. Nu, tie uzskata, ka, tur, ka, ka ir, tas ir tas veids, kā jādzīvo tālāk. Ja? Nu, labi, bet tie, ne... tie ir tādi reti gadījumi. Bet tu neuzskati, ka tās ir racionāls bailes? Nu, tas nē, ir tas tās nav. Pilnīgi, nē, tās nav. Nu, tas tāpat kā ticība. Ticība, neticība, jo tas, tā var arī vienā mirklī mainīties. Bet, nu, vienkārši... Nu, nav reliģijas, vai ne? Bet cilvēks grib kaut kam ticēt. Reliģija ir, bet, bet viņa kaut kā ir palikusi otrā plāksnē. Nu, tad, nu, tad tic visādām muļģībām. Tic, tic laimeslāčiem, tic guru, tic ajurvēdai, un viss tas ir ļoti labi, ja? Bet, bet jādomā ar galvu. Nu, katrā gadījumā, vakcīna gadījumā, nu, elementāra analīze parāda, kad ir jāvakcinēs obligāti. Tāpēc, kad nu, saliec cipars kopā, nu, es arī esmu no matemātikas skolas, tur, tad vai dieviņās, tur taču viens pret tūkstoti ir tā šāns. Un pa man vecam cilvēkiem vispār tur nav rūpes, ja? Tad vēl, ja vēl jaunieši kaut kā tur neuztrauktos, es saprotu, tur tie riski ir, ir daudz mazāki, bet, bet vienalga. Ir jāvakcinēs. Pareizi, tā ir. Es zinu, ka tu esi ļoti avantūrists uzņēmējs. Ko tu saki par visiem tiem, tiem, kas ir Elons Masks un Džefs Bezos, kur tagad lido kosmosā un grib ātri apgūt, apgūt kosmosu? Jā, tu neskaties tajā virzienā? Jā, jā, man tikai nav lieka 200 tūkstoši. Vienā brīdī. Bet es, es samaksātu to, to naudu par tām 10 minūtēm, jo tas būtu eleganti. Nu, es visur esmu bijis Antarktīdā un, un kur tikai ne, bet kosmosā neesmu. Bet, tagad, es domāju, jā, es, man, es, es vienkārši abrīnoju viņus un uzskatu, kad, un es arī lasu, teiksim, tur tādus tos nīgros posts, ka par to naudu varētu pabarot, cik tur simtiem vai miljonu cilvēks, teiksim, un vēl nezinu, ko tas ir taisnība, bet, bet protams, ka varētu, bet, bet pasauli jau virzās uz priekšu citiem aslidēm. Tādēļ ir tādi traki, traki cilvēki, kas, kam, kam ir enerģija un kas to spēja maskas vispār abrīmē. Man liekas, tas ir mūsdien, mūsdien ģēnijas numur viens. Jā, un, un es domāju, ka pēc tagad tas maksā 200 tūkstošus, bet gan jau pēc kādiem gadiem 500, tie būs jau kaut kā 20 tūkstošus. Jā, 20-50, absolūti iespējams. Jā, nu tad arī brauksim, ja tikai veselība ļaus, bet nu, pagaidām ir okei. Okay. Super. Māri, liels paldies, ka tu šodien veltīji laiku pievienojies mums sarunai. Neordināri, drusku varbūt neierast, ne, nejautājumi, bet parastos jautājums. Bet mēs ļoti priecājamies, ka tev virzās tas projekts uz priekšu un atkal pēc kādu pusgadu iečekosimies un paskatīsimies. Labi, citā. Labi. Ok, sakojiet līdzi. Jā, protams. Paldies. Paldies jums. Veiksim Berlīnu. Nu, lūk, klausies, streamjāt Berlīnē mūs nemīl. Man divreiz izmētas sarunas laikā ārā. Nu, kāds sarunas, tāpēc es klusēju. Bet tu, bet tu biji tur, es tev redzēju. Tur biji, bet tur man ēterā, es izpārķēju. Man ir aizdomu sūtēt caustīgs mikrofons, kaut kādīgi jāpieslēgt. Tur kaut kā. Es, es tiešām tagad. Nu, es vairs... Nē, ja jau mūs dzirdē, tad jau labi. Nē, jautājums ir kāds ir. Jā. Labi. Jā, kas mums ir? Jāapstāst, jāapstāst, ko mēs Berlīnē tad daram, vai ne? Okay, parāk, parāk. Okay. Nu tad droši vien sāc tu, kur, kur tu vakar biji, izstāst. Es vakar biju lokastīs. No labi, protams, ka tas krūtākā lieta, kur mēs bijām vakar, bija leģendārā Hanza studijos. Nu, es domāju, ka, ja tie, kas tagad jautā, kas, kāpēc viņi ir leģendāri, tad ar labvakar. Visiem pārējiem, es domāju,
kas zina, nav jāpaskaidro, kā Berlīnē daudz lielisku mākslinieku ir dzīvojuši, un viņiem ir bijis tās saucamais Berlīnas periods, un tad ir vesels triloģijas tapušas, leģendāra albumi ir visādas lietas, ir ierakstīts gan Nicks Caves, gan Davids Bovijs, protams, gan visi pa trīs albumi viņiem ir. Depeche Mode ir strādājuši Berlīnē, un tā grupa industriālā, ko es nekad neatceros, ne, es nemāku pareizi, izrunā, tas ir tas liks un pārklēt. Reku, te ir neliels ieskats, kā mums gāja, jā, paskatāmies bišķi. Tātad brokasts ir pārsts, vai ne? Un mēs ar Eglītu soļojam pie Berlīni un dosimies uz Hansa studiju. Ierakstīt savu pirmo albumu. Beidzot, mēs esam saņēmušies. Un cerams, ka tas būs, mēs kļūsim tik slaveni kā Bovijs, vai ne? Protams. Jā, var cekot, stāsts ir tāds, ka, o, es vīnētājs sveiciens Vācijas dienvidos dzirdamību, redzamību ir teicam. Paši, mums ir prieks, ka kāpēc tas tā ir, tāpēc, ka mēs jums esam tuvāk. Jā, tas ir ar to droši vien izskaidrams. Bet jā, bet nu, es tev pārtraucu par Hansa studiju, drusku vienkārši pastāstu. Tātad mums tā bija tūre, kur mēs gājām skatīties, protams, ka tur ir, kā Edgars pieminēja, daudz visādi interesantu foršu mākslinieku, tā skatā šis. Kurš no viņiem bija foršu mākslinieku? Jā, tas ir, jā. Nu jā, mēs bijām vai leģendārajā zālē, šī ir tā vieta, kur arī YouTube klipā no Achtung Baby The One ir kadru, principā, uzfilmēts, ka viņi laivā spēlē, no tās ir trepītes, kur ir Depeche Mode, Mēs arī Depeche Mode esam šajā brīdī, Depeche Mode Black Celebration promo materiāli ir bildē. Nu, protams, tur tā elpa. Pietrūk jau varbūt tas, ka tur nav tieši tās vecās pultes un viss tur tās, bet, nu, protams, ka to nevar atļauties Berlīnas principā centrās samaksāt, lai tikai tāpēc uzstāvēt vecas krāmas leģendās. Jā. Nu, tur jau pārbūvējuši to studiju. Bet labi, ko nu par to, par to studiju? Tas ir āls. Vai ne, labi, ko nu par to studiju? Reku ir āls, jā. Tu man dosi tagad to. Jā, ko mēs atstāsīsim visu, ko mēs redzējām studijā, tu to var arī internetā iziet cauri virtuālo tūru, var arī noskatīties YouTube. Tas pats gids, kas mums vakar bija, ja nemaldos, arī stāstīja, stāst to visu. Un galā, ja esat Berlīnē un ja esat mūzikas mīļotājs, panāks, no 50 eiro ir tā vērts, lai noklausītos tik daudz stāsts. Nu. Jā, kas tev bija tāds pārsteigums? Es zinu, ka tu ļoti daudz lietas jau no tām biogrāfijām zināja. Nu, kā Berlīnas periodu? Es lasīju to pašu Davida biogrāfiju, viņi tur diezgan sulīgi un interesanti ir aprakstīt Berlīnas periodus. Nu, gan vairāk no tās bohēmas, bet, protams, arī no par to darbiem, studijām. Tā. Tieši nu, arī tik tas pats par to Depeche Mode un YouTube, Achtung Baby periodu. Kas tāds baigais pārsteigums? Nē, nu man viss tur patika un... Jā, nu viss kopumā. Viss kopumā, nu teiksim tā, es lieliski zināju uz vietu, kur mēs ejam, es zināju, kas tas ir, jo tur būtu forši būt, tur ir forši. Jā, arī tu kaut ko zini, tas tev netraucē, tas tikai apsiprina, ka tu jā, tu jau pareiz to zinās, ka tu to pats neesi izdomājis, jā. Un vienkārši tas ir tāds... Ļoti redzis to paplasīmošu. Tā klātesamības. Tā klātesamība, tas, protams, tur tik daudz informācijas, ka es tagad nevaru pateikt, kas bija vispārsteidošā. Man, protams, interesants bija tas fakts, ka tur pat blakus 230, cik 7 metru attālumā no tās ēkas bija siena, no Berlīnas siena. Un tur, protams, bija arī šie te kontrola torņi un skatu torņi, kur viņi skatījās, vai tam neviens pāri neiet tai zonai. Un laiku pa laikam tur tie mākslinieki visādi ampelējās ar tiem karavīriem. Tur spīdināja viņiem lampas virsū tur un sveicināja un kaut ko tā. Es kāds tur, es nezinu, flečs no Depeche Mode vienkārši, paspīdīs lampiņu un tur žeks neiztur. Viņi nedrīkst šaut. Jā, bet tāpēc tā house studija arī bija tik leģendāra, ka viņi bija ļoti tuvi. Un tas bija principā tāds legālais tuvākais spots, kur var darboties rietumnieku, viņus jau tāpat nelaidīkšā. Labi, Bovijs brauca pa Sibīriju, jā, Maskavā bijis ar Rīgī Popu un tā tālāk, bet nevar koncerti. Nevar koncerti, jā. Un man patīk, ka viņi tas pašu Depeche Mode aizbalvīt, nu,
principā visi zin, ka tas būs DM koncerts uz augšā uz jūtu, ar skaļu pāri sienē, lai kas austrumvācieši ir kāds priecīgs tiek. Jā, ballīt. Kā saka, nu jā, tā klātesamība, protams, ir uz palašu. Patīk mūzika. Jūs zināt, kas ir David Bowie's Depeche Mode, YouTube, Nick Caves, un tur vēl ļoti liels saraksts ar māksliniekiem, sakot jau no kuriem gadiem gadsimta sākumā. Jā. Šobrīd Hanss studijā, kas notiek, tiek, protams, līdzīgi kā visās pārējās studijās ierakstīti džingli, komerci, visādi mūzika, reklāmas. Citu viņi ļoti daudz klasisko mūziku rakstīja kādreiz, tie bija tie paši 90. Tad šlāgers bija populārs. Šlāgeri viņi esot rakstījuši daudz. Nu, zini kā, studija, principā, tas ir savs biznes. Ok, nu, ja tu esi sava leibla, kaut kāds īpašnieks, tad tu izvēlies tā. Tu spēlē šlāgeri, ej prom. Elektronika, nāc šurp. Studija, nu, ja tur ir tehnika, ja tur ir iespējas, un tās ir biznesa attiecības. Protams. Skaidri inženieri spēcīt, šitas gamals man nepatīk, ieiet visu, zinkas. Šitas man galīgi, šitas man vieglāk par mūziku. Jā, tieši tā. Nu, redz, un ko tu vēl gribi paskatīt Berlīnē? Kas vispār Berlīnē vēl būs tāds, kur tu zini, ka es nezinu par Berlīnu neko, es par katru informāciju, kas ir kas. Jā. Bankhofs ir jāapskatās. Jā. Jāaiziet ar uz... Tev īstenībā diezgan daudz, kas no jauna ir atvēries. Mēs šodien uzzinājām, ka ir nu, tāda saucamā Berlīnas pils atjaunota un ir vaļā, kas... Faktiski bija otrā pasaules kara laikā bija cietus. Ka, nu jā, ir visādas lietas, piemēram, dabas muzejas, kur ir šis lielais dinozauru skelets, jā, tur var ieskatīties. Tās, kur dzīvi tie dinozauri staigā. Jā, tur viņi tur dzīvi. Nē, tas pats par sevi, jā, protams. Jā. Tas, kas ir ciet un ko es gribēju ļoti apskatīt, ir Bauhaus muzejas, bet... Bet tas ir ciet. Un, bet tu teici, ka tur ir blakus vēl tā. Bet ir uztaisīta alternatīva kaut kā mazā versija. Tās pats tikai savādāks, jā? Jā, tas pats tikai trus citādāks, jā. Tas pats tikai savādāks. Kādā krāsā salvietas? Zini, nu tāds pats tikai zaļš. Norē, tieši tā. Labi, paskatīsimies, es droši vien domāju, uzliekam twitterizāciju, vai ne? Jā, un tad es ceru, ka tā. Un reku šitā te, hops, mēs tev varam redzēt. Jā, kuli varam redzēt. Jā, un uzliksim lielā ekrānā tā smuki, lai visu var redzēt. Es varu ģērbt? Jā, tu vari paņemties sevis. Edžiņš pastāstīs tātad. Ko Twitterī varēja apskatīt? Ko Twitterī varēja redzēt un dzirdēt? Godīgi sako, nebija laika lasīt par daudz Twitterā. Klausies, ko izdarām? Nospēlējam ātri galviņu? Nospēlējam ātri galviņu. Tā, galvīgi nospēlējas, jā. Man mūls ir, kāpēc viņš katrā ierīcē kaut ko citu rādi. Pārāk daudz tehnisks informācijas. Nu kāds, pārāk, jā, trīs ekrāni pārāk daudz informācijas. Labi, tātad Twitterī. Reku, šitas tev patiks. Nāk, neaiziet prom. Reku, šis ir kā reize speciāli tev. No. Tev ļoti patiks šis pirmais, kas man ir atlasījis, kā Toms Hicks saka. Kā būtu, jā, visi mūsu nezināmie lidojušie objekti īstenībā būtu miljonāri no citā planētā. Jā. Viņi principā lido mājās. Nē, viņi lido mājās, viņi tā kā mūsēja uzšāgās augšām pastīties, kas notiek. Ok. Nesalikās kopā, es domāju, ka uzķērsi. Salikās. Es nevis otrādi, bet jā, pareizi. Mēs tad domājam, kaut kā tur. Kukus nesi, kas nē, tie vienkārši tur kaut kāds sveš planētas. Tie ir īstie bagātnieki. Tie ir īstie bagātnieki. Bagātnieki no Plutona. Jā, Plutons, es maksu sakuldāju apstīties, kas te notiek un 10 minūtiem. O, jā. Nu, labi, lai tad tālāk. Elīna Pulsīt saka, vakar runāja ar vienu lietuvieti, kura interesējās par LU doktorantūru, bet tad viņi uzzināja, ka mums stipendija ir 113 eiro. Lietuvā doktorantiem stipendija esot bišķi pār 800. Izvēl, kur studēt, palika vieglā. Tā kā tas vienkārši. Sarmīt kolāt polšrāks ar nopietu dēlam Pepiju grāmatiņu, vai ne? Viņš jau to atzina par stulbu un garlaicību, bet tomēr Lāsvijai jau esmu tērējusies. Un vispār viņš gribot izlasīt visas grāmatas, uz ko viņai Linda Anžāna atbild. Visas ir diezgan pieklājīgs mērķis, čaka, norisim gaumē. Tā kā, laižot tālāk. Antrasols.
par aktivitātēm. Man šovakar piesakojās personāžs, kurš speciāli šodien ienāca Twitter pēc vairāk kā gada pārtraukuma, lai publiski paziņot, ka parakstījies par citu cilvēku diskrimināciju. Interesanti, ko viņš sagaida no manis, paziņot, ka lepojos. Nē, tu joprojām esi prasts homofobs. Nu, tas par rezinātuvāk. Jā, mēs par to arī starp citu gribējām parunāt. Tajā nedēļa notikumā kaut kā aizskrīt no prāta, bet zini, ka atstāsim to uz nākamo reizi, jo tas cepiens tikai augs augumā. Tas tu tikai ies, jā, es teicu, ka Twitterī pišķīt būs, bet tas ir tikai, nu... Jā, tas ies augs, tas ies augs, tas tikai jums. Jā. Forši, ka tie daži grib ierobežot viens mums pārtiesības, jo viņiem redz, ka kādreiz ir uzmākušies geji, piemēram, man geji nekad uzmākušies nav. Ziniet, kas ir? Hetero vīrieši, aizliedziet viņiem lūdzu vismaz kaut ko. Jā. Jā. Un Laura, las man piezīmē, jā, hetero vīrieši kaut kā aizlaimoja par viņiem nevajag. Kaut kā neatrodībā pret sievietēm katru F dienu. Un beigās sievieti tiek nolamāta, ja šie centieni tiek nolaidīti. Nu, zin kā, es esmu, pat ne, tas nebija nekas tāds aizvainojošs vai kaut kas tāds, ka kāds vīrietis izrādīja par mani interesu, bet tas jau bija kaut kādu laiciņu atpakaļ. Bet tas viss ļoti zelīgi pabeidzās. Tā ir tāda laba komunikācija, kur tu vari cilvēkam pateikt, ka, nu, sorry, nu, es, man nav, man tā kā vairāk meitenes patīk un tā, un viss. Viss kārtībā, viss normāli zolīti. Tā var būt, nu kā, kas tur ļauns un kas tur traks, vai ne? Ne, nu teiks, un tagad... Vai tas radītu manī kaut kādu riebumu? Nu, nē, taču, kāpēc? Nu, jā, tieši tā, piedod cits, man savas dzimumas īpaši neinteresē. Jā, bet man dzimuma cilvēks izsaka man komplimentu vai kaut ko tādu. Viss skaidrs, nu, kas ir skaisti, kaut kur problēma. Skaties tagad no šī tās, kā īstā telpa vēl preises uzplūst kādu. O, Pēters, nākamajā rītā gaida kaut kādas Berlinen Allgemeine vai kas redzi, kas te ir. Frankfurter Allgemeine cēdā. Pēters, Pētersonam, tur ir bijuši kontakti. Jā, ar marsieši. Viņš atzinās, ka viņam tomēr nepatīk. Marsieši. Jā, tā kā. Labi, laižam tālāk, kā ir kažo. Antivaks radinieks lūdzu man palīdzību apgūt internetu banku. Reiz man dēls savakcinējas, tad jārēķinās, kā to veselību viņam tagad ies tikai uz leju, jābūt gatavai turpmāk dzīvē visu darīt pašai. Kā, es ceru, ka tas ir vienkārši joks. Jā, zin kā, man ļoti patīk, ko Mārš šodien teica par viņš to nesaprot, nu vienkārši nesaprot, kā, kas ir, kas prātā ir. Vai, ja ne, tad tā īstenībā kopā, kas tad notiek, bet Krīšs saka, bet iedomājieties, ja nu visu antivaks kustību patiesībā ir pārpratums un viņi ir pret vaksāciju, nevis vakcināciju, un runa ir par brīvību būt spalvēnam. Antivaks, jā. Andris tika mīros, paldies tēlu brālēnam, kurš cimšot dienā uzdāvināja ūdens pistolus. Pēc 10 stundas sāka domāt, ka ūdens vietā vienam jāieliek Pepsi, otram Coca-Cola un beidzot par visam reizēm jānoskaidro uzvarētājs. Īsu un godīgi cīņu, vai ne? Puisis uzvalkā. Mans vestāvs centās glābt Titāniku, cik tik spēka kliedzot aizbergs, par to viņi izmet no kinoteātra. No tā, es gribēju, jā, tā kā nospoiloju, principā viņi nospoiloju šis cilvēks. Nē, nu, tas, es pieeju, ka tas jau no 97. Gada joks, vienkārši kādreiz arī vērts aizmet jocīgi, yes, labais, jā. Nu, tad Pāvils saka, ja aprecas divi matemātiķi, vai tās ir aprēķina laulības? Es domāju, gan. Nu, un kā, kas tagad dzimst? Mazi aprīķinātāji. Zinātnieki visticamāk. Nu, tāds īsumā Twitter sikmu sanāca tajā visā iemest acis. Jā. Berlīnē uz stādrāzīšu braucot, tas Twitter spaidīt. Jā. Nav brīvu arī. Nav arī daudz, kā saka, šī te... brīvā laika klausīties un skatīties kaut ko. Tu esi kaut ko tādu labu noskatījies, noklausījies šodien. Nu, nevis par šonadēļ. Izņemot olimpiādu, kur tu, protams, noteikti skatījies. Ā, es ieslēdzu olimpiādu savā numurā pirms, tad, kad man beidzās viss, kā tu... Darba sesija. Darba sesijas un slavenās Berlīnas uz dzīves. Visiem ir doma, ka Berlīna bājies tāds reivs visu laiku noteikti. Mēs noteikti esam reivā visu laiku. Nē, mēs esam pensionāri kvartālā. Mēs esam reāli, tā mēs esam jaunākie. Jā. To kvartālu. Nu tā, nē, nu kaut kas ir sanācis pirms Berlīnas, tā kā varam, nu, padalīties.
Nu, sāksim ar klausām jau droši vien, ne? Tā ir raibāka nekā nu, tā ir cits raibāka, sabais. Protams, ka tagad ir iemesls klausīties visu, ko mēs vakar Hānsa studijā dzirdējām, redzējām. To mēs nākamreiz rādīsim. Jā, tā kā, bet redz, ko ir, stāsti. Jā, starp citu, kas ir interesanti, mēs šīs tūres laikā vakar Hānsa studijā gids, nu, vismaz mani iepazīstināja grupu, ko sauc par Inhaler, un izrādās, ka viens no šīs grupas dalībniekiem ir Bono, YouTube Bono dēls. Jūs droši vien paskatoties uz šo attēlu, varat mēģināt pat uzminēt, kurš tas sāk šaubīties, kurš no tiem džekiem. Šis vai šis? Jā. Un tas skaidrs, ka ne tas džeks ar trietiem. Jā. Lai sakot, viņa gan izskats, gan manieres, gan balss esot tik līdzīgi YouTube agrīniem tiem ierakstiem, ka tu brīžiem varot sajaukt. Tas, kas ir, viņi ir Lielbritānijā šobrīd arī izsitošies tik tālu, ka viņi spēlē nacionālās radiostacijas Spotifyā, jo viņiem ir pieklājīgs tā kā fanu pulks. Un es paskatījos arī viņa tūres, viņi sāk tūrēt augustā pa Lielbritāniju, un septembrī viņi būs Amerikā. Tā kā arī Amerikas vismaz rietumu krasts par šiem čaļiem kaut ko uzzinās. Ieteiktu Spotifyā sameklēt kāds gabals no šīs grupas, paklausīties kaut vai tā interesu dēļ, salīdzināt ar YouTube. Jā, kaut kādā 84. gadu jau. Pirmie ieraksti būtu to tik līdzīgi. Bet kas manā gadījumā? Tu pēc tam man prasīji, tu tur piefiksēji par to Bono dēlu. Es saku, tu zināji? Un es tev atbildēju, ko nē, es teicu? Nē, es nezināju. Man arī tas bija tā. Bet kaut kāds tādu oklītu grūst. Kāpēc? Varbūt es kaut ko jauc. Nu, zikā, visiem tiem mūziķiem, arī Depeche Mode vīriem ir bērni. Viņi kaut ko dara mūzikā. Un visi dara kaut ko mūzikā. Kas kaut un mūzikā. Laikam mēs par viņiem jau esam kaut ko pastāstījuši. Nā, es tikai to nesalieku kopā. Es to nesalieku kopā. Es nerakstu. Kāds dēls tur šodien piedzēries uzstājās kopā ar Kivičs. Un es saku, nē. Un pēc tam, es tā kaut kā tā domāju. Tad mēs esam par šo albumu runājuši. Es esam tu jau ieteikuši klausā vielā un te var pastīties. Jā, tas ir Bono. Te var sam pameklīt līdzības. Kurš tas ir? Kurš tas ir? Viens no viņiem ir, vai ne? Labi, leidzot tālāk. Visam īsti šodien no rīta Bruno Mars un Andersons. Tas punktiņš nav kļūt tā viņam. Jā, zinu, tas tā ir. Jā. Nu, viņiem ir, protams, sakal, Plurmals radio, 70. gadi, funks. Jā, viņi, protams, nav pirmā sadarbība, viņi ir diezgan radoši kopā un strādājuši. Un tie gabali ir tādi, protams, ļoti zīdaini, es viņus tā savu. Visi jau arī... Basu līdija. Jā, visi jau. Skaties, Boosty Collins ir basis, un viņš ir ļoti slavēni. Protams, un ja mēs skatāmies Bruno Mars, un viss viņa tās dziesmas, kas ir Versace on the floor, 24 karēta, tur tas jā, tā kā... Piskrīs, pludmals formāts. Pludmals formāts, derēs. Derēs, jā. Tieši tāpat vēl pludmals formāts ir Jungle, jaunais singles Truth. Nu, Jungle atmenējies, esam pieminējuši iznāks pilnais albums, dziedāsim pilnā galvā līdz, jā. Vangels! Wow! Zikas bija baigi rēksīgi pirms daudziem gadiem Kuldīgas kultūras centrā viens no kolēģiem. Viņš sēž un kaut ko meklē mūziku kādam pasākumam. Es saprotu, ka atkal tas pats Vangeļa disks 128 reizes ir vispiemērotākais. Grūzies kā gribi. Jā. Tas kolēģis saka, kā, bet tas Vangeļs vispār ir dzīves, jo zikā. Un viss aizdomājas. Jā, zikā, tā. Tu visu mūžu, principā, es dzirdēju. Jā. Paskatāmies viens otram uz vaigiem un savrātu un visu. Nezinām. Un viņš zvan 1188, jā, lūdzu, 1188 klausās. Saka, sakiet, lūdzu, vai tas Vangeļs vēl ir dzīves? Un, protams, viņa tur tā otrā galā tur apjūktā meitene, nu, viņa vispār nesaprāt. Jā, bet, nu, paskatās tāds, jā, man apmēram līdzīgs sajūts, kaut kas kosmiks in the magical cosmos, nu, kas tur savādāk var būt, jā, tā kā. Var pamēģināt, vismaz interesi spēc paklausīties, un tiešām vēl dzīves, jā, kaut ko dara. Nu, tas ir kaut kas vecs, vai tas ir? Tas ir jauns, Jupiter, tas kaut kāds... Tā kāds ir izrādes kaut kur kaut kāds projekts, kaut kas tas ir, vai atkal skatūs, vai zin, tagad ir, tā kā pagājušajā zonā, ka Žamišalam Žāram ir šis te virtuālās, kad viņš vecs
jaunas lietas spēlē virtuālajā realitātē, tā kā nebrīnies Vangelis arī. O, jā. Tūlīt to darīs labi. Vēl viens, tas ir nopietnais. Kāls, neskatoties to, kas Engels sauc un Nike Bunny, vai ne? Tas ir ļoti nopietnais. Tu redzi Alistair Favnu, Suzanne Kiani un Rex Leis. Nu, tas ir augstais, skaistais, tur pat bez 5 minūtēm ļoti klasiskas mūzikas, tās gals pianisti. Jā, jā. Nu, tāds diezgan episks, nu ne episks tā. Skaidrēks, Maronda, tic vai netic? True Blue albums viņa 35 gadu jubilēja. Tas bija tik sen. Tam es ticu. Un tas bija salīdzinoši nesen, kad skolā tu biji pirmais Džeks Meiteņu vidū, ja tev bija True Blue kasetē. Tu tev klausīties? Nu, tur pārrakstīju no kasetes. Kasetē beigās jau tur vairs īsti nevarēja saprast, vai tas ir šūkējis vai tā ir Madonna, ja man tā, cik tas ir pārrakstījis ja, to visu. Bet faktiski kā tāds ir, protams, atjaunotā versija ārā, un parasti es ar savu ausu, kurš zilons uzkāps. Nezinu īsti, nedzinu, baigās atšķirības. Ir bonus materiāli visādi. Remiksi un tā tālāk. Man sakot, tiem, kas atcerās Madonna 86. Gada versiju, kad viņi tiešām bija iespējams iekārvējumā kā sievietas planētas un jauna jā. Smuka vēl, tad ir vērts, nu, balīti garām. Tagad, tagad tikai vērts un dūlo. Jā, bet nu, tad viņi bija tieši topā no savai iespējams augstākajos karjeras slaudas augstumos. Jā, viss ir Maklis Rekslādu Madonna, jā, par vienību pūziku vispār neklausījās. Nu, tā, nu, tas ir tas, ko es jau teicu. Vakardienas tūris iedvesmoti. Mēs, protams, ka šodien arī liekam galdā YouTube Atum Baby. Un kas jocīgi, es to albumu izdomāju paklausīties nedēļas sākumā, kad tu vēl nebija atsūtījis, ka ir Hans tūri apstiprināt. Es kā es domāju, kā sasodīts 90. Gadā, kad tas tika ierakstīts, un tas 91. Gadā albums iznāca, viņam kādi ir strādājis. Kā varēja aizdomāties līdz kaut kam tādam? Jā, tas ir tāds kosmos, tas ir izklausās. Tas, es domāju, ka manā, nu es to visu mūžu teicu, ka YouTube pats augstākais kosmos ir tieši albums Atom Baby. Ne, Joshua Tree, piedodiet, tas ir arī kosmos, bet šitas ir vēl nākamajā dimensijā. Jā. Nu, lūk, un vakar arī Gīts stāstīja Hans studijā, un tur starp citu arī The One uzņēmums, kas ir viena no skaistajām balādēm šajā albumā videoklips, kas vēl bija interesanti. Jā, nu, tas bija tas, par to skaņu, jā. Par to skaņu, jā, kā tā ir izdomājuši visai skaņā. Kā tas pirmās sajūta. Nu, es varēju saprat, viss mans maģīts ir beigts. Viss kaut kas, ja man maģīt kaut kas ar tumbām, nu nevar būt visas tas skaņas. Un tad, kad būgas sāk skanēt, kaut kas tik nepareizi liekas. Un tad caur vokadēru viņš sāk dziedāt, ir saps prasēts jocīgs vokāls. Kaut kādi ir Tu nevar saprast, vai tā ir jābūt, vai tā jā, ir, tu esi palīgi pārliecināts, ka tas viss nu, ir brāks. Ņemot vērā, kas tur pie šī albuma producentu strādājas un tā tālāk, un Hans studiju, un tā kā tas arī viens no iemesliem, gan noklausīties albumu, gan aizbraukt uz Hans studiju, tur tas viss ir noticis. Nu, tā jā. Kā pat. Ko skatījies? Nu, neko nē. Izmot alus cēnas vietējā nē. Planē. Es jau godīgi esmu paņēmis pilnīgi pauzi no šajā nedēļā no vispār jau kādiem tādiem mēdījiem, tāpēc mans ieguldījums šajā sadaļā šoreiz tiešām ir nulle. Nu labi, es neteikšu, ka es baigi skatījos, bet tas drīzāk, ka skatām klausām vielu, es domāju, jāuzliek bišķi kaut kā, nu nevis, es pat nezinu, kāpēc vienkārši playlistē video parādījās, man labi, lai skatām, un aizgāju visu pilnīgi oficiāli. YouTube'ā, lai sameklēt, lai pilnīgi legāli skatīties. AC/DC koncertu. Buenos Airesā, jā, River Plate stadionā. Un reikas speciāli pierakstīt to Brian Johnson teikumu, ka tas ir We don't speak very good Spanish, but we speak rock and roll pretty good. Let's go! Un 2,5 stundu ballīt. Tas koncerts ir ļoti garšīgi nofilmēts, dalīts kadrs. Vienam operatoram ir pateicis, tu ķer skaistās meitenes tur visu laiku, lai viņas būtu centrā. Tad prīspār tev vienā logā ir. Tev ir viss, ko tev vajag. Tur ir meitenes, tur ir spridzīgs rock'n'rolls, tur ir enerģija, tur ir pozitīvas emocijas. Neusticies cilvēkiem, kas saka, esi, kas tas?
Jā, neuzticies tādiem cilvēkiem, kam nepatīk ACDC. Tas ir divu stundu vienkārši tāda ballīte, ka tu vēl divas dienas jūties uzlādāts. Jā. Nu, lai tu, protams, nedomātu, ka viss ir baigā ballīte, tad es noskatījos kaut ko tādu, ka es tagad domāju, ko es pie vēlnu redzēju. Jā, Edgars man vakar mazliet devi ieskatu no ekstrēmajās, kā viņas sauc, viss nevis ekstrēmās, bet visdīvainākās japāņu filmus, kāds ir. Tos. Nu, es kaut kādā topā šito atradu. Šis vēl nebija ne tūl 20. Nu, viņš bija kaut kādā apakšējā galā. Es domāju, ka metāli jānobrīst, jāiet uz augšu, ja tu skatīties. Kas šeit notiek? Dokumentālā tādā, nu, pseido-dokumentālā stilā ietvarēts. Nu, tā, ka pilnīgi nekāds. Un tā, ka mēs te sēžam, un saprās, nu, tas tavs kaimiņš. Nē, tas kaimiņu viņš te ierunātu. Nu, kāds ievērā? Mēs nedzīvojam. Vienkārši ne par ko nerunātu, vispār, nu, ne par ko. Jā. Un kaut kādā brīdī tu nomainās kadrs un šiet šāds žegs zvetē pa galvu ar to stienu, vai kas tas ir kaut kādiem vispār neiespējamiem monstriem, kas, nu, ja tev pasaka monstrs, tas vienojas kaut kādā, bet tur, nu, tu nevar aprakstīt. Tu nevar aprakstīt. Ir kāji un viss, un viņš lēkā. Ko, rekultē, mēs parādījāmies mazā logā, nu, varbūt jau, ka, es nezinu, kur mēs te parādāmies, restartējamies, rekultē, jā, nu labi, ar tādu mazliet cienīgu, vismaz piegājienu pabeigsim to šovu un stāstu, jo te ir, jā, te ir viesnīca, kurā tev ir lētais internets. Tas ir tā kā, mēram, ja mēs tā domājam, ka mums ir lēns internets kādreiz, tad, nu... Tas ir viņš. Tas ir Berlīns internets. Jā. Tā kā, to es nekodīgi varu pateikt, dārgie, mēs esam Latvijā. Jā. Mēs esam izlapuši ar internetu. Te viss besi ārā. Te jā, kaut tā kā, bet tā Bolt aplikācija ir ielādējusi, tu domāju, es jau būtu aizgājis mājās. Tā, protams, nav, bet nu, tas sajūta ir, jā. Jā, nē, nu labi, internets ir internets, skaidrs. Labi, mēs tiekamies nākamajā nedēļā, mēs būsim atpakaļ jau Latvijā, būsim, kā saka, pastrādājuši atpūtušies, cerams. Liels paldies tiešām Air Balticam, kurš mūs vizināja un vizinās vēl, cerams, atpakaļ uz mājām. Jā, tā kā lidojam, izbaudam. Protams, visi tie, kas ir vakcinēti, un arī tie, kas ir ar negatīvu Covid testu, jā. Ar pozitīvu Covid testu jūs apkārt nebrauc. Ticiet, man vakcinēties ir vienkāršāk nekā stundas reiķināt skatīties, kad tu paspēsi visu, paspēsi vai nepaspēsi uz lidmašīnām. Jā, jā. Tā kā es tas ir... man pieckapēju. Un es sakām līdz olimpādēm, turam īkšķi pa mūsējiem, jā? Jā, lai mums nākamnedēļ atpakaļ urprāk liekt. Čau.